Sielīves grupa jau vairākus gadus tirgū piedāvā saliekamās koka mājas. Daudzi jau iepazinuši kompaktās dizaina mājas ar racionālām izmaksām. Tagad, pēc klienta lūguma, uzņēmums izstrādājas lielāku 110 kvadrātmetru dzīvojamo namu Live Eco. Šis projekts ir lielāks, es teiktu tādu mazlietiņu klasiskāks. Šeit ir 110 dzīvojamie kvadrātmetri, bet tehnoloģijas ir ļoti līdzīgas kā mūsu iepriekšējai kompaktējai mājai. Lielāka atšķirība, es teiktu, ir tāda. Lielāks izmērs un klasiskāk ārpusi. Mums standārtā ir 4 plānojumi. Ar šiem plānojumiem principā pamatā pietiek, jo tur ir dažāds istabu skaits, dažādi istabu izmēri, bet ir iespējams arī mājas iekšpusī izveidot praktiski individuālu plānojumu, jo māja ir tā projektēta, ka mājai nav nesoša starpsiena. Protams, individuāls plānojums var nedaudz sadārdzināt šo konstrukciju. Mājai viegli ir mainīt gan iekšķi, gan āras apdares materiālus un krāsojumus. Parasti māju īpašniekiem galvas sāpes rada apkure un tās izmaksas. Mēs šo māju esam uztaisījuši tik siltu, cik tas ir izdevīgi principā šī brīdī darīt. Nevis, teiksim, no ražotāja viedokļa, bet no pircēja viedokļa. Mājā var ielikt jebkādu apkures sistēmu. Viņi ir piemēroti gan siltumsūknim, gan gāzes apkurei. Var likt granulu katlus, malkas katlus, no principā jebko. Bet vienalga, ko mēs tur ieliksim, enerģija tik un tā tiek tērēt maz. Viena no lielākajām ražoto māju priekšrocībām ir īsais mājas, kā lai saka, tapšanas laiks. Šo konkrēto māju mēs saliekam aptuveni 3 nedēļās. Tas nozīmē, kad principā, tad, kad ir ielikt pamati, atbrauc mūsu montāžnieki un pēc 3 nedēļām jūs principā varat sākt vākties iekšā, likt pie griestiem spuldzītes un dzīvot, jo māja tiek ražota pilnīgi nokomplektēta, ieskaitot mēbeles. Ja radusies interese par kādu no Līves grupā ražotajām mājām, jāsāk ar sarunu uzņēmumā. Pēc tās pirmās sarunas, ja jūs visi apmierini, teiksim, visi ir skaisti un labi, tad nākošais solis vajadzētu iet pie mūsu arhitektiem. Jo, un tad jūs kopā ar arhitektiem strādājat ar mūsu māju un savu zemes gabalu. Jo tikai māja kopā ar zemes gabalu paliek jau par nekustamā īpašuma projektu.